Re, viss ēters ir te! Digitālās prasmes ir pamats interesantām studijām un labi apmaksātam darbam nākotnē. Par to cieši pārliecināti Dobeles valsts ģimnāzijas audzēkņi. Tāpēc viņi datoriku apgūst pie starptautiskos uzņēmumos strādājušiem speciālistiem. Īpašas programmēšanas nedēļas laikā aicina nevien skolēnus, bet arī visus Latvijas iedzīvotājus iesaistīties digitālo lietu apguvē. Un plašākā ieskīnces reportāžā. Dobeles valsts ģimnāzijas absolvente Anģela Džafārova lūkojas, kā septītajiem notiek datorika. Vienam vienkārši par nosaukumu mēs ielas dokumentos, uzspiešu seifu vai saglabāt. Skolotāja šeit Dobelē nav. Viņš ir kameras priekšā Rīgā, bet četrās telpās trīs klases reizē apgūst viņa pasniegto tiešsaistē. Divas nedēļas laika, ja tev nesanāks tik ātri, to izdarīsim. Un tā bija Anģeles ideja laikā, kad Latvijā trūkst skolotāju izmantot attālinātas iespējas. Ieviešot jauno izglītības standārtu datorikā un programmēšanā, izrādījās, ka ir ārkārtīgi liels pedagogu trūkums. Pērn piecās, šogad jau 50 skolās valstī datorika būs šādi. Vienlaicīgi Maltā, Penkulē, Nīcā, Rēzeknē, tad no visas Latvijas jauniešu saslēdzās, viņi strādā kopā ar īstiem programmētājiem, viņi strādā komandās, un nevis tikai ar saviem Dobeles bērniem, bet viņi dalās komandās pa visu Latviju, un manuprāt, tās ir burvīgas iemaņas, kuras viņiem uzreiz, darba tirgu uzreiz, viņi varēs dzīvē izmantot. 12. Klases audzēkņi ar programmēšanu cer saistīt arī savu nākotnes darbu. Tas, manuprāt, ir vienkārši kaut kas neiedomājams, kā kaut ko sarakstot datorā, to kodu, tu vari izveidot kaut ko tādu, kas apvērsīs pasauli. Tik daudz ir inovatīvas lietas radītas, pateicoties programmēšanai, un tas ir apbrīns. Ingmāram tas jau ir izdevies vismaz Eiropas mērogā, radot aplikāciju darba meklētājiem. Mēs ar komandu uzvarējām ir Eiropas Savienības hackathons jauniešiem. Tur bija jāveido aplikācija, kas palīdzētu jauniešiem vieglāk atrast darbu. Visi trīs šonadēļ valkās oranžus krekliņus. Viņi ir Eiropas Savienības programmēšanas nedēļas Code Week vēstneši. Tās mērķis izglītot vienam otru par IT izmantošanu, un ne tikai skolā. Anģela uzskata, ka digitālās prasmes ir atslēga, kas atslēdz jebkuras durvis vienalga, vai tā ir medicīna, inženierzinātnes vai lingvistika. Arī Dezija digitālās ekonomikas un sabiedrības indeksā Latvijas jauniešu novērtējums ir krietni zem vidējā Eiropas Savienībā par spīti ļoti labam interneta pārklājumam. Viņi neprot veidot aplikācijas, jaunas mājaslapas. Viņi tikai svaipo TikToku, Instagramu, ja? Bet viņiem trūkst prasmes, lai iesaistītos un risinātu kādu problēmu vai radītu savu saturu vai veidotu kaut ko jau tā kā šajā digitālajā tirgū. Ok, draugi, ar to mums viss. Aiki Inciņus, Graudiņš, Latvijas Televīzija.